Līdz Eiropas parlamenta vēlēšanām palicis mēnesis. Kā RTV skaidro centrālajā vēlēšana komisijā, šobrīd visas sagatavošanās darbi noritot pēc plāna. Tomēr uzzinātie iedzīvotāji šķietam par vēlēšanām vēl nedomā. Vairākiem RTV uzzinātiem rīciniekiem svarīgāk par to, kādus pārstāvjus aizsūtīsim uz Eiropu šķiet dārzs darbi, un tās atspūgļojas arī statistikā. Iepriekšējās 2019. Gada Eiropas parlamenta vēlēšanās no 1,4 miljoniem balsstiesīgo piedalījās vien 33,53%. Es nezinu. Un parasti kā dariet ar vēlēšanām? Nu, kā sanāk, ja strādāju, tad esmu darbā, kad ir brīvstudēja. Bet jūs, prāt, ir svarīgi iet un vēlēt, ja sevišķi šajos ģeopolitiskajos apstākļos? Es nezinu. Tas jau, es domāju, katram individuāli ir. Jā, es jau jums individuāli arī vaicāju. Es domāju, ka laikam jā. Noteikti. Es vienmēr esmu vēlējusi. Aha. Vai jau ir skaidrs par ko? Nu, it kā vēl mazliet domāju, bet tas, ka es iešu un vēlēšu, tas ir noteikti. Kāpēc jūs, prāt, ir svarīgi iet un vēlēt? Nu, bet katras vēlēšanas mēs ejam un vēlam, un tas ir mūsu pilsoņa pienākums, un tomēr, kas būs, ja neies neviens vai kā, nē, ir jāiet. Pēc Centrālās vēlēšana komisijas pasūtījuma pētījuma centra SKDS aprīlī veiktā aptaujā liecina, ka noteikti vēlēšanās piedalīšoties 29,5% respondentu, bet 34,3% sacījuši, ka drīzāk piedalīšoties vēlēšanās. No tiem aptaujātajiem, kuri vēlēšanās nepiedalīšoties vai drīzāk nepiedalīšoties, vairums 35,6% respondentu norādījuši, ka tam neredz jēgu. Tāpēc labāk palikt malā. Tā ir sliktākā lieta īstenībā, ko darīt, jo galu galā mums ir šī lieliskā iespēja katram izteikt savu gribu. Ja mēs to nedaram, kāds cits aizies un ļoti iespējams tiks ievēlēti cilvēki, indivīdi, kas iespējams pat nepārstāvēs nu, Latvijas vērtības vai tās vērtības, kas mums katram ikvienam ir svarīgas. Tā kā tā balss ir ļoti nozīmīga. Mūsu vēlēšana sistēmā ir iespēja kādu kandidātu īpaši izcelt pievākot plusiņu vai arī izsvītrojot. Bet ja izsvītroti būs visi kandidāti, vienu balsu saņems attiecīgā saraksta partija. Arī aizbildināšanās par aizņemtību vēlēšanu dienā nav arguments, jo vēlēšana iecirkuma durvis vērs jau 6. Jūnijā. Tā nav balsu nodošana glabāšanā, tā ir iepriekšā īsta balsošana, tā ir 6. un 7. Datums. Tā kā proti ceturtdiena, piektdiena ir dažādi laiki, un, protams, tad visa diena, kad mēs balsojam. Atšķirībā no citām vēlēšanām, 8. jūnijā visi 945 vēlēšanu iecirkņi būs atvērti no 8:00 rītā līdz 8:00 vakarā. Vēlēšanu rezultāti gan nebūšot zinām jau pēc pusnakts, bet tikai pēc nākamās dienas 23:00, kad slēgts būs pēdējais vēlēšanu iecirknis Eiropā. Eiropas parlamenta vēlēšanās ik viens balsstiesīgais savu izvēli var izdarīt jebkurā vēlēšanu iecirknī. Personas identificēšanai derīgs būs gan pases, gan ID kartas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.